Atbalsta Rinogas Plus. Piedāvā OKarte. Nu, vēl viena ziņa, par ko jau runāja vakar mana kolēģe Sabīna Berezina. Izrādās, ka Aneta Volman ir patiešām nepatiesi apsūdzēta par to, ka viņa nocēlus kārē meitenē čau. Nu, ļoti cūcīgi, ko es varu pateikt. Par ko saka Aneta? Viņa gan nav tik negatīvi noskaņota, kā es, viņa saka. Kas bija tikai viņai pārbaudījums, jo arī muziklā viņai būs taču jāatveido kādu lomu, līdz ar to viņa arī nāksies stēlot un izlikties nekā viņa ir. Tā kā, nu, malac, Aneta, ka tu neuzsver to visu tik negatīvi, tu esi turies un neklausies, ko cilvēki saka, jo mēs taču zinām, ka tas mums kārtīgi un laba meite. Jā. Nu, mums ir viena tāda ļoti pieredzējusi dziedātāja mūsu OKarte skatuves telpās, un tā ir Andra Stefecka. Lūdzu, nāc, Andra! Andra ir nākums studijā! Čau! Tu kā jūties pēc pirmā koncerta? Ai, nu baigi labi! Es esmu ļoti pārsteigta, man ir otrā vieta, un es ļoti par to priecājos. Tā kā... Es tev apsveicu! Paldies jums, skatītājiem, ka balsojāt! Un kā arī šeit rakstā ir minēts, un arī es zinu, un es arī tevi iepazinu pirmo reizi kā Džūda, nevis kā Antru Štafecku. Man pasnāsta, kāpēc tu esi mainījis šo skatūs vārdu uz savu tā kā īsto vārdu, tā varētu teikt, un kas tev to lika darīt? Nu, neviens nelika, es to izdomāju pati, jo, kā jau zinām, Džūda man bija divi gadu atpakaļ tāds skatūs vārds, un... Pienāca laiciņš, ka man bija jāpieaug, un Džūda bija tāds lēkājošs man vārdiņš, pati lēkāja apkārt, dziedājos apkārt, patika, protams, kā jau visiem jauniem cilvēkiem, bet, nu, man tā forši sanāca 19 gados kļūt par māmiņu, un tas ļoti izmainīja man dzīvi, tikai uz augšu, un lika man kļūt nopietnākai, un tas arī bija tas lielākais iemesls, kāpēc es atgāju atpakaļ uz vārdu Antra. Tas ir mans vārds, jau vairs neesmu tā lēkājošā. Tas arī viss. Jā, tam es pilnīgi piekrītu. Un man ir bijis tāds gods redzēt tev mīļot Eliņu dzīvē. Un viņš tik mīļš un pulkēts, protams. Nu, mīļš, un tas bijis Eliņšam. Un kā vēl es varētu pārēdāt, nu kā tu tev ir šo telpās tomēr jauna ģimene? Un cik saprāt, tu ļoti uzticies savam vīram ģirtam? Jā, man vispār ir ļoti liels prieks par to, ka man blakus ir tāds vīrietis kā ģirts. Vai tur vīrs ir? Es gribēju jautāt. Kas? Vīrs? Vai draugs vēl pagaidām? Līgavainis. Ir tomēr līgavainis. Tā kā drīz būs jau vīrs. Un kata kāzas plānojas? Pagaidām neplānojas. Nu, jātiek ar visu galā, bērniņš aizdāc. Nu, mēs ar tādām lietām nesteidzamies pagaidām. Nu, pagaidām. Jā, bet esat jau domājuši taču. Kas? Nu, protams. Protams, vajag ir līgals redzes, bet pagaidām. Varbūt Antra Gripsovā pierādīt šovu finālā, viņai vēl tam jāaiziet cauri, un tad jau pēc tam jau būs vēl tikai kāzas un vispārējais. Viņai būs sasniegumi visās dzīves jomās. Jā, nu tātad turpinot par to ģirtu, tad es nepabeidu. Es zinu, ka viņš tagad skatās, tad es tevi palielu, jo viņš īstenībā, ja saka, ka vīrieši ir tādi, nu, zinties, sliktie, kas tos bērniņus tā mazāk skatās, drīzāk atnāk vakarā pēc darba, ka mamma ir nomocījusi, un tad guķuķu. Nē, man ģirts ir, viņš bērniņu skatās un auklē, un vispār vislabākais teica, viņš pamperus maina un baro, tā kā, nu, kad es biju nomocījusies naktīs gulēt, viņš man ļāva pačučēt un paņēma bērniņu un pats pabaroja, nu, var pudelīt. Un arī pamperīt, nomēr, tā kā man vispār super ģirts un super bērniņš, un ja jautā par to, kā es jūtos, kad es tagad esmu šeit nevis mājās, protams, no vienas puses drausmīgi, tāpēc, kad es nevaru katru dienu bērniņam trokās un ar viņu spēlēties, un vispār baigi grūti, un arī pēc visiem baigi ilgojos, tā kā visiem bučas lielas, un, bet šeit atkal es teikšu godīgi, kā arī pirms tā man buķels teica, nu, bāds, te ir tik suprīgi cilvēki īstenībā, jo te ienākot, es reāli sapratu, ka tas, ka nevis tā konkurence, bet tas, ka mēs visi esam, nu, nereāli spēcīgi cilvēki, un gan personības, gan dziedāt prasme, nu, viss ir pārējais, tāpēc, ka es vismaz ļoti priecīgi un gandrīt par to, ka es šeit esmu, jo man Dieviņš ir ļāvis iepazīt tādus cilvēkus, kā šie visi.
Pēc liels paldies! Paldies un prieks. Paldies. Nu vēl tev tik izcils vīrs un duņi tā slavē. Varbūt varētu pastāstīt, nu kā tu viņu atradi iepazinies, jo paudu, kur sev meklē tādu izcilu vīrieti, ar kur apricēties. Varbūt tevi kādu īpašu padomu meitenēm, kuras ir vienturas bez drauga. Nu tā tad, ja es varu stāstīt, tagad jau laikam varu. Nu tā tad mācījos ogre un tur, kur es mācījos, es iepazinos ar savu ģirtu. Un viņš tur strādā par skolotāju. Kas tāpa skolu? Nu, nav tik svarīgi. Nu, un ko viņš māca? Galvniecība. Nu, vispār iepazināmies mēs tā, kad es tā kā, nu, skolā... Kad viņš, senāk viņš atnāca strādāt, tad, kad es mācījos trešajā kursā, es jau biju pilngadīgi, tā kā viss kārtībā. Un, kad man pastāstīja, ka ir jauns skolotājs, domāju, ko jūs tur atkal melšat, kas tas par skolotāju? Bet, kad es viņu ieraudzīju, nu, tas bija baigi. Tas ir īstenībā. Un, bet, ne, mums ir divas galvniecības tajā skolā, un es, kā zinot, tur ir galvniecības pulciņš, un es domāju, nu, kā lai tagad... Tu pulcēties pulciņā? Pagaidu, es pabeigšu tas, ka, nu, kā viņš pasniedz pulciņu, un arī cits skolotājs pasniedz, un es aizgāju pie tā cita, ar to mērķi, tā kā paskatīts, nāks viņš pie manis, to galdēts, vai nenāks, viņš nāca. Nu, tā kā, nu, baigi tā interesanti viss izveidojās. Īstenībā par šo notikumu varētu pat uzfilmēt ļoti cienīgu Amerikas sižeta filmu, starp citu scenārijus. Ļoti labs, tā kā filmrežisors. Skolas romāns. Ieniet talkā Antru, viņi jums ieteiks. Antra ar Ēveli riktīgi šancē tur. Nu, mums galvniecība. Starp citu, es uztaisīju daudz lietas, es savu skapu uztaisīju mājās. Un gandrīz pabeidzu mammai tādu tā kā barčiku uztaisīt, tāds skapītis vecmodīgs. Un tad savam brālītim uztaisīju vēl tādu tā kā vilcieniņu, drīzāk traktoriņš ar vagoniņiem. Un tā kā, nu... Nu labi, par traktoriņiem, vagoniņiem citreiz paldies. Mums ir vēl viens pārsteigums. Bet mums Līdzī vairs nav laika paldies. Mēs vienu minūšu šūpaļdzīt. Ātris dēliņam būs. Visiem manam robītim tātad. Zvaigznīte, zvaigznīte. Zvaigznīte debesīs, nekrīti, paliec vēl debesīs. O, zvaigznīte debesīs, nekrīti, paliec vēl debesīs. Saldus sapnīšus. Un uz redzēšanos Latvijas mūzes kanāla skrītē, bet palieciet kopā ar mums, jo mums vēl viss turpinās. Yes. Atbalsta Rinugels Plus. Piedāvā OKarte.